Skanstes ielas rajons Rīgā ir teritorija ar plašām attīstības perspektīvēm un ar dinamiski augošu iedzīvotāju un biroju darbinieku skaitu. Skanstē jau pat labāk atrodas divas nozīmīgas sabiedriskas sēkas, proti Arēna Rīga un Olimpiskais sporta centrs, kuram kopā ir 1,8 miljonu apmeklētāju gadā. Tāpat Skanstē jau pat labāk ir 8 tūkstoši iedzīvotāju un darba vietu, un šis skaits līdz 2024. Gadam augs līdz 39 tūkstošiem iedzīvotāju un darba vietu. Un šī skaidri parāda nepieciešamību pēc sabiedriskā transporta. Pētījuma rezultāti parāda, ka Skanstes līnijas tramvaja ieviešanu atbalsta vairāk nekā pusi Latvijas iedzīvotāji. Ja lauku reģionu šis atbalsts ir ap 50%, tad mēs redzam, ka Rīdzinieku vidū šis atbalsts jau pārsniedz 70%, un konkrēti Skanstes rajona iedzīvotāju vidū šis atbalsts jau ir vairāk nekā 80%, kas ir absolūtais vairākums šo rajona iedzīvotāju atbalsta tramvaja līnijas ieviešanu. Viens no sliktākajiem piemēriem sabiedriskā transporta plānošana Eiropā ir Mokotova rajons Varšavā. Proti, šajā rajonā pirms 10 gadiem notika plašas diskusijas, vai tur ir jāpievelk sabiedriskais transports. Toreiz notika plaša sabiedriska diskusija un tika nolēmts, nē, nu tas ir priekšlaicīgi. Un rezultāts ir tāds, ka pēdējos 10 gados Mokotova rajonā ir notikusi ļoti strauja attīstība, bet sabiedriskā transporta pieejamība nav nodrošināta. Skanste kā areāls Rīgā ir tāds, kurā ir plānots vislielākais investīciju apjoms nekustamā īpašuma attīstībā. Skanste jau līdz šim ir ieguldīti vairāk nekā 180 miljoni eiro privāto līdzekļu, kas lielākoties ir ieguldīti uzņēmuma mērķis uzbūvēto dzīvojumu ēku, kā arī vairāk biroja ēku celtniecībā, bet šis skaitlis līdz 2030. Gadam palielināsies līdz pat 800 miljoniem eiro, kas Rīgas apstākļiem ir ļoti ievērojams investīcijas. Un tie ir ieguldījumi faktiski jaunās Rīgas veidošanā, gan jaunos birojos, dzīvojumās, ēkās, sabiedriskos objektos, pilsētas labiekārtošanā. Nozīmīgākais Skanstes nākotnes objekti ir laikmetīgās mākslas muzejs, Rīgas konferenču un koncertu centrs, kā arī vairāki biroju centri, gan New Kansas City teritorijā paredzētais ABLV bankas jaunā ēka un tai piegaļošu biroju ēka, gan arī Skanstes biznesa centrs, kas ir Igauņu investoru attīstīts projekts, tāpat arī vairāki dzīvojumie kvartāli.